Sveicināti! Šodien pirms filmēt mēs domājam, kāds instruments darbnīcas ir vispopulārākais. Un domājam, varbūt tas ir skrūvgrieznis. Un sapratām, ka tomēr autoservisos atslēga ir daudz populārāka. Bet nevis parasta atslēga, bet tarkšķa atslēga. Ar ko vispār tarkšķa atslēga labāka nekā šāda veida atslēga? Tarkšķa atslēga, atšķirībā no parastās kombinētās atslēgas, ir parocīga pateicoties šāda veida ergonomiskam rokturim. Nu jā, tādu rokturi noteikti daudz vieglāk turēt nekā šito metalisko. Tieši tā. Kā arī tarkšķaslēgām ir šāda veida kvadrāti, kur uzliekam dažādi izmēra muciņas. Jo noteikti komplekts ar tāda veida atslēgu komplekts aizņems daudz vairāk vietas nekā kastīte ar muciņām un viens rokturis. Un trešais iegūms tarkšķaslēgai tas, ka darbojoties ierobežotā telpā, kur nevar veikt pilnu apgriezienu, mums nav jāpārliek kā parasta kombinēta atslēga. Virtveikalos ir vairāki tarkšķa atslēgu veidi. Un man interesē, ar ko viņi atšķirās un kāds ir tas visvienkāršākais variants. Visvienkāršākais, vispopulārākais ir šāda veida tarkšķaslēga. Šī tarkšķaslēga ir ar 48 zobu mehānismu un pārslēdzumu virzienu. Šī mums ir pieejama divos izmēros, uz 1/4 colu un puscolu stiprinājumu. Un šeit ir kaut kāda podziņa virsū. Ko tā dod? Šī poga ir domāta, lai atbrīvotu attiecīgi muciņu. 48 zobi. Ko tas ietekmē? 48 zobi ietekmē to, kāds ir šis katrs pagriešanas solīts, šis mazais leņķīts. Jo zobu būs vairāk, attiecīgi leņķīts būs, pagriešanas leņķis būs mazāks, bet attiecīgi arī mehānisms būs smalkāks. Tad es varu tā kā pamazlietiņi ir smalks. Tieši tā. Un šim te mēs piedāvājam otra veida tarkšķaslēgu, kas jau ir ar 72 zobiem. Šajā gadījumā šis pagriešanas leņķis ir vēl smalkāks. Šāda veida tarkšķaslēga mums ir pieejama 3 izmēros – puscola, 3 astotdaļas un 1/4 colu kvadrāts. Bet ja salīdzināt šo abu atslēgu veidus, es redzu, ka te ir, lai mainītu virzienu, ir ritenis. Šeit ir priekšīkšķa. Kāds ir ērtāks variants? Šis noteikti ir gaumas jautājums. Ir cilvēki, kas iecienījuši vairāk tomēr to īšķu pārslēgu, bet ir cilvēki, kas iecienījuši šo tik redzenu pārslēgu. Un šeit nav pogas. Šeit ir poga, te nav pogas. Lai šeit noņemt nost, tad vajag vienkārši tā kā ņemt nost. Tieši tā. Šeit ir fiksējušā lodīte, kas šajā gadījumā ir tikai uz atspēri. Uzliekam muciņu ar lielāku spēku, nekur viņi nekritīs nost, un lai noņemt vienkārši lielāku spēku, viņi noņemam nost. Šī atslēga izskatās diezgan līdzīgi, bet ir kaut kādas nianses. Šī atslēga vizuāli ir ļoti līdzīga, un darbības princips īstenībā arī ir ļoti līdzīgs. Bet šai atslēgai ir griežams rokturs. Ko tas nozīmē? Attiecīgi, griežot rokturu, mums griežās arī kvadrāts. Tādā veidā varam darboties ierobežotās telpās, kur mēs nevaram veikt šādu veidu kustību, bet gan tikai ieliekot, mums ir iespēja tikai šādā veidā skrūvēt vaļā vai skrūvēt klāt. Teiksim tā, ka stiprinājums vēl griežās diezgan viegli. Mēs, lai ātro darbu paveicam šādā veidā, un uz pielikšanas brīdi izmantojam tieši lielo plecu un pievelkam attiecīgo stiprinājumu. Un tas atslēgas arī ir divi varianti – puscole un 1/4. Šeit mums arī ir šāda veida tarkšķaslēga, kas arī vizuāli izsnās ļoti līdzīgi, bet šai tarkšķaslēgai ir teleskopisks rokturs. Attiecīgi, kad nepieciešams dabūt lielāku spēku plecu. Bez tā, ka teleskopisks rokturs arī galvas leņķis ir maināms. Nofiksējums nepieciešamā pozīcijā. Attiecīgi var gan pagarināt, gan mainīt galvas leņķi. Sanāk, šis instruments ir tāds visuniversālākais. Jā, šis instruments ir visuniversālākais, jo pēc izmēriem viņa ir kā parasta tarkšķaslēga, bet tad, kad nepieciešams pielikt lielāku spēku, mēs viņu varam pagarināt un darboties attiecīgi ar lielāku spēku sviru. Jo parasti, kad cilvēkam ir grūti kaut ko atgriezt ar parasto atslēgu, tad viņi ņem kaut kādu cauruli, liek virsū, bet tas nav pareizi, jo instruments tam nav domāts. Bet konkrēti šī atslēga ir domāta tam, ka rokturis tā kā pagarinās. Un viņu nevar paņemt un salauzt, tāpēc ka tas ir
tā domāts. Tieši tā. Tam arī tas ir paredzēts. Un no savas puses noteikti arī neiesakam parastām taršslēgām likt virsū nekādu veidu caurules. Jo šis garums ir attiecīgs konkrētiem stiprinājumu izmēriem. Vēl es skatos, ir kaut kāda pavisam maza atslēga. Tas ir kaut kāds bērnu suvenīrs vai kas tas ir? Negluži. Īstenībā šī atslēga bieži vien ir daudz noderīgāka par šādu veidu lielām atslēgām. Tad, kad nepieciešams kādā mazā, šaurā vietā kādu nelielu stiprinājumu atskrūvēt, tad šis ir izcils variants. Šīm visām taršslēgām bija kvadrāts, tad šeit ir caurējoši 1/4 cols uzgaļu stiprinājums. Šāda veida taršslēga ir nopērkama gan atsevišķi, gan šādā ērtā mazā parocīgā komplektiņā. Šajā komplektiņā ir dažādi veidi uzgalīši, dažādi veidi muciņas un pagarinātāji. Attiecīgi, ja mēs gribam darboties līdzīgi kā šādu 1/4 colas taršslēgu, mēs uzliekam pārēju uz 1/4 kvadrātu un tālāk attiecīgi nepieciešamo muciņu un esam ieguvuši pilnvērtīgu taršslēgu. Ja nepieciešams atskrūvēt kādā šaurākā vietā kādu torks skrūvu vai seškants skrūvu vai PHPZ skrūvu, tad mēs ņemam attiecīgi izmēru uzgali un liekam pa taisno bez nekādām pārējām iekšā. Jā, sanāk, ka šis attālums ir ļoti mazs, kas ļoti piemērots kaut kādam ļoti šauram vietam. Un te sanāk kopējais instrumenta garums 25 mm. Bet ja man ir situācija kaut kur dziļi aiz motora, kad vajag vēl šaurāk, ir kaut kāds risinājums? Mums ir šāda veida komplekts, kur ir taršslēga, muciņas un arī uzgalīši. Šajā taršslēgā var ielikt parastu uzgalīti, bet šajā gadījumā tas instrumenta garums īsti nevainīgs. Par cik uzgalīšu garums ir tie 25 mm un daži milimetri vēl atslēgai nepieciešami. Tāpēc komplektā nāk īsie uzgalīši, kuri vēl ir samazinātu garumu un var piekļūt vēl šaurākās vietās. Šo uzgaļu garums ir tikai 18 mm. Jā, 18 mm, tur bija 25. Tad šis variants ir priekš visšaurākām vietām. Arī muciņas šeit nav vienkārši šāda veida muciņas, kā esam pieraduši redzēt ikdienā, bet gan muciņas arī ar pazeminātu profilu. Šajā gadījumā, šajā pašā taršslēgā, otrā pusē mēs ieliekam muciņu un iegūstam pavisam īsu instrumenta garumu. Salīdzinot ar parastu taršslēgu, vienādi izmēra muciņas, bet garums būs ļoti krasi atšķirīgs. Tā, šeit sanāk 36 mm. Un te ir 18 mm. Tas sanāk vairāk nekā divreiz. Un it kā milimetri, bet ir situācijas, kad tie milimetri ir notiecošais faktors. Es uzskatu, ka šādam komplektam jābūt jebkurā autodarbnīcā, jebkurā servisā. Ir situācijas, kur tikai ar šādu veidu komplektu var attiecīgi pieskrūvēt vai atskrūvēt kādu stiprinājumu. Es domāju, es savai mājas darbnīcai arī paņemšu šādu komplektu. Mūsu klāstā atradīsiet gan taršslēgas standarta situācijām, gan arī nestandarta situācijām. Un viena video ietvaros diezgan grūti izstāstīt visas detaļas par katru no tiem instrumentiem, tāpēc labākais variants ir doties uz kādu no mūsu veikaliem, kur konsultanti palīdzēs jums izvēlēties īsto taršslēgu konkrētajai situācijai. Paldies! Paldies! Visu labu!